Re! Viss ēters ir te! Latvijas ornitoloģijas biedrības ilgstoši veikts monitorings uzrāda satraucošu tendenci vismaz 19 Latvijas putnu sugām. Pēdējo 20 gadu laikā ievērojami samazinājusies populācija. Kāda tam iemesli, to skaidroja kolēģis Ķirts Svirbulis. Ornitoloģijas biedrības veiktā putnu uzskaita, kas atsevišķām sugām sākta jau pagājušā gadsimta 90. Gados, liecina. Populācijas samazināšanos Latvijā piedzīvo lakstīgala, peļu klijāns, grieze, ūbele, ķīvīte un citas agrāk ierastās putnu sugas, kopskaitā 19. Vissliktāk klājies tādām sugām kā mežirbe un plukšķis. Populācijas samazinājums skāris ļoti dažādas sugas, gan meža, gan lauka putnus, gan nometniekus, gan gājputnus. Attiecīgi arī iemesli ir ļoti dažādi, bet vienojošais tie lielākoties ir cilvēki izraisīti. Meža putnu sugām visdrīzāk tas ir tas, kas notiek pie mūsu mežsēniecībā, lauku putnu sugām tas, kas notiek lauksēniecībā, vienlaikus arī tās, kas ir, tās sugas, kas ir gājputni, tās ietekmē ne tikai lietas, kas notiek šeit pie mums uz vietas, bet arī tas, kas notiek gan tajās vietās, caur kurām putni ceļo, gan arī pašās ziemošanas vietās. Afrikā ziemojošo putnu gadījumā atkal iespējams tas ir klimata pārmaiņas, kas padara daudz vietās ziemošanas vietas stipri nepiemērotas. Bez visa minētā pie mums aizsargātos gājputnus apdraud arī apstākļus, ka vairākās vidusjūras un tuvo austrumu valstīs tie migrācijas laikā tiek intensīvi medīti un izķerti. Vienlaikus pētījums uzrāda arī virkni sugu, kurām populācija ir stabila, piemēram, baltais stārķis un baltā cielava, un dažām arī pieaugums. Vislabāk klājas dažādām sugām, kas ir, nu, varētu saukt viņus par urbānajām sugām, ar cilvēku dzīves vietām saistītām, piemēram, jāmin klasiski tāds melnais erickiņš. Savukārt, kas attiecas uz vārnām, tā ir viena no sugām, kuras skaits šajā te laika periodā ir ievērojami pieaudzis. Komfortabli cilvēku tumā jūtas arī tādi, nu jau gluži urbāni putni kā baloži un zvirbuļi, kuru populācija saglabājusies stabila. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.